Sākot ar pirmdienu 7. martu ir sākusies Māsliņicas nedēļa, prieka, jautrības, labo cerību un bagātīgu cienestu laiks. Katrai dienai Māsliņicas nedēļā ir sava nozīme – pirmdienas sagaidīšana, otrdienas saspēles, trešdiena kārumniece. Tieši šajā dienā, 9. martā, Daugavpils Krievu kultūras centrs aicināja svētkiem kultūras pilī visu pilsētas Nacionālo kultūras biedrību pārstāvis, lai visiem kopā satiktos un pacienātos ar aromātiskām pankūkām, kuras tiek uzskatītas par saules simbolu. Krievu kultūras centrs svin tradicionālu Māsliņicas nedēļu. Un trešas dienas nosaukums ir Lakamka. Un šodien, šai skaistē pavasaris dienā, mēs ļoti priecējamies redzēt Daugavpils Nacionālo kultūras biedrības pārstāvjus. Ne visas tautas svin Māsliņicas nedēļu, arī tradīcijas ir atšķirīgas, tomēr tajās ir arī daudz līdzību. Jo vēl no seniem pagānu laikiem cilvēkus vienoja vēlam pavadīt ziemu un sagaidīt pavasari, pielabināt dabu un vākt bagātīgu ražu. Lietuvai ir tāda tradīcija, užgavienes nosaukums, nur turce blīnus no kartupeļiem, pankukas, jā. No kartupeļiem, no miltiem. Latviešiem vispār tādas kā Māsliņicas nav, bet ir meteņi, tā saucamie ziemas pavadīšanas svētki, kad faktiski saule jau kāp augstāk un meteņos pavada ziemu. Tātad vizinās no kalna pa pēdējo sniegu puiši, meitenes, mazi bērni, taisa arī selmu lelli, jā. Lai ātrāk sadedzinātu ziemu un lai ātrāk naktu pavasars. Nu, un, protams, arī noteiktus ēdienus gatavo. Cilvēki pulcējas uz noteiktiem pasākumiem. Jā, protams, arī dziet un danco. Nu, tas ir tāds faktiski vasaras gaidīšanas laiks. Svētku skanēja tautas dziesmas un joki. Radošo kolektīvu dalībnieki mācījās, kā pareizi iet rotaļās. Pārsteidzoši, bet vārdus no dažādu tautu dziesmām zināja praktiski visi, taču dēkustības nācās mācīties. Senos laikos svētkos reti, kad skanēja mūzikas pavadījums, tāpēc dziedāja un dejoja vienlaicīgi. Māsliņicas nedēļas ceturtdiena tiek saukta par plašo ceturtdienu, bet piekdiena svinēšana, sestdiena svainas vakarēšana. Daugavpilī tautas svētki ar tradicionālo salmu lelles sadedzināšanu notiks svētdien 12. martā, vienības laukumā. Ar koncertu uzstāsies pilsētas radošie kolektīvi un arī viesi no Krievijas. Svētku programmā konkursi, spēles un atrakcijas, loterijas, cienāšanās ar pankūkām, putru, pīrāgiem, karstu tēju un zivju zupu. Svētku tirdziņā, kas sāks darboties no 2010, savus izstrādājumus piedāvā amatnieki un zemnieki. Tātad svētki notiks 12. martā, 2012. vienības laukumā.